Re, viss ēters ir te! Tev plēšas virsū, versmi pūš, pašā karstumā tevi grūž. Tā izskan Raiņa dzejoļa fragments, kas viņa dzimšanas dienā, dzejasdienu pasākumā, sagaida klausītājus. Rainim noskatoties, parkā pulcējas cilvēki, lai klausītos politiskās dzejas lasījumos. Tie vienmēr ir tādi svētki, kad dzejnieks satiek savus lasītājus, klausītājus. Cerams, iegūst arī varbūt kādu jaunu lasītāju. Nu, un šoreiz tā ir politiskā dzeja, ko mēs lasām. Mūsu dzeja ir diezgan intelektuāla, un mēs kautrējamies mazliet no tās politiskās dzejas, vai kas, ka mēs būtu politiski. Dzejnieki, man liekas, kuriem ir pieeja kaut kādai tādai jēlajai valodai, varētu būt tie, kas spēja pateikt kaut ko, kas nav tik ērts un kas satricina, kas neļauj varai justies tik ērti. Politikā dzīve īsa. Politiķa kauns ir garš. Ievēlēs un tūdaļ izsmies un uz trako māju marš. Mēs pieminējām Ukrainu, protams, Baltkrieviju, kura arī joprojām ļoti cieši, un Mjanmu, un es pieminēju arī Afganistānu, kurā ir Talibu režīms un kurā meitenēm vairs nav iespējams iet uz skolu, piemēram. Kārlis Ferdiņš uzskata, ka apkārt notiekošais nemanot mēdz iesakties dzejnieku darbos, un ir svarīgi paust savu attieksmi par to. Mēs dzīvojam laikos, kad ir ļoti svarīgi tomēr atzīt, ka mēs katrs varam savā veidā iesaistīties politikā, gan balsojot par Saeimas kandidātiem, gan pažot savu attieksmi svarīgos jautājumos, gan tajos, kas saistās ar mūsu Latvijas nākotni, gan arī tajos, kas saistās ar visu mūsu reģionu drošību, ar karu Ukrainā, ar to, kā mēs varam stāvēt pretī ļaunumam. Kādai daļai sabiedrības, es domāju, nozīmē iespēju atnākt, paklausīties, ieraudzīt dzīvus dzejniekus, padraudzēties, uzzināt, kas ir jauns latviešu dzejā. Un varbūt viņš piecēlās. Es tiešām sajūtu kaut ko tādu neparastu, ka es lasu šo dzejoli Migla, kas priekš mans ir ļoti būtisks, bet arī nu, viņš ir varbūt tāds nepareizs no kaut kādas skatījuma, ka es viņu lasu pie Raiņa. Ka forši, ka mums ir tāda valsts, kurā mēs varam runāt brīvi un lasīt arī nērtus dzejoļus pie Raiņa pieminekļa. Unes Veiniec, Jānis Verdens, Latvijas televīzija.